Re, viss ēters ir te! Šovakar Kaņepes kultūras centrā dziesminieces un dzejnieces Elīnas Līces programma paslēpta aiz redzamā virsmas. Poētiskais nosaukums noteikti ir pašs Elīnas izdomāts. Par ko Elīna runās un par ko savās dziesmās stāstīs klausītājiem, vaicāsim Elīnai pašai. Labrīt! Labrīt! No Jūrmalas esat ieradusies. Esmu gan no Jūrmalas, jā. Jā, mazais vai mazais bērns arī tagad skatās televizoru, lai mammai rādītu. Nē, viņš neskatās, mums mājās nav televīzijas, bet mēs to paskatīsimies arī internetu. Vispār man ir divi puikas. Tad ir četri pāri. Nē, divi pāri, četras acis, kas skatās uz mammu un sako viņiem vienmēr līdzi. No, par... Dažreiz tas ir nogurdinoši, ka visi to sako. Dažreiz? Jā. Bet runājot par šī vakara programmu, kāpēc pieteikumā vispirms ir vārds dziesminiece un tikai tad dzejniece, jūsprāt? Kā tas nākas? Nu, varbūt tas ir jāvajadzā cilvēkam, kurš man pieteica, Mārim Salējam, jo, nu, vispār runājot par to, ko nozīmē būt par dzejnieci un dziesminieci, nu, tas ir tāpat kā man ir divas kājas, nu, tad kura būs tā pirmā? Nu. Kura jums ir pirmā? Vispār es esmu kreila, bet man tagad ir jādomā. Nu, īstenībā ar to dzeju un mūzika ir tā, ka kādā brīdī viena izvirzās priekšplānā un otra mazliet atkāpjās, kaut gan šobrīd it kā liekas, ka abas tā kā vienlaicīgi ir vienlīdz tādas nozīmīgas. Jā. Dziesminieki bija noteikti ārkārtīgi nozīmīgi atmodas laikā, bet šobrīd ir tik daudz tomēr gadu pagājuši kopš šīta nozīmīgā laika. Kā ir mainījusies dziesminieku loma? Es domāju, ka dziesminieku loma ir mainījusies tieši tāpat, kā ir mainījusies dzejnieku loma, jo tobrīd dzejniekiem arī bija viņa daudz varbūt nozīmīgāka. Un vispār mēs dzīvojam citā laikā, pilnīgi citā izjūtā, kur vairāk runa ir nevis par kopīgo un kopīgiem mērķiem, bet par individualitāti. Un tas noteikti atspoguļojas arī gan dziesmās, gan dzejoļos. Nu, man liekas, ka tas tomēr arī stāsts par, ja kādreiz cilvēki vairāk kopīgi meklēja brīvības iespēju, kā viņi to izjūta un simboliski redzēja, tad šobrīd mēs to darām katrs sevī, mēs meklējam savu iekšējo brīvību, un tas ir ceļš, man liekas, visu mūžu garumā. Jebkuros apstākļos, kur mēs esam? Kā šodien vispār dziesminieks runā ar saviem klausītājiem, jo esat pieteikusi arī tēmu autora dziesma? Vispār Māris Salējs to pieteica, kurš man organizēja pasākumu. Bet jūs noteikti zinat, par es ko zinu, ir stāsts. Jā, kas ir autora dziesma. Vispār, kā lai saka, ir jau arī dziesminiekiem dažādi nosaukumi. Cits saka folkmūziķis, cits vēl saka bards. Latvijā šobrīd vairāk saka dziesminieks. Autora mūzika, nu, tas ir paša autora. Tā kā vairāk sacerēta dziesma pārsvarā un paša arī izpildīta, bez simfoniskā orķestra aizmugurē, teiksim tā. Un vēl, man liekas, autora dziesma tomēr atšķirās ar to, ka viņa savā būtībā vairāk ir nekomerciāla. Tā ir mana izjūta. Varbūt atnāks kāds cits un viņš nepiekritīs, bet man liekas, ka arī dziesminieks kā tās, tas ir cilvēks, kurš neiet uz. Viņa primārais nav būt pazīstamībā un pelnīt ar to. Tā ir tava iekšējā dzīve. Tie ir tie dzīves jautājumi, kurus tu uzdod sev un atbildi sev caur dziesmu. Jā. Es saprotu arī, ka šorīt jūs esat piekritusi īsi priecēt mūsu skatītājus. Jā. Vārds jums. Jā. Dziesma, kuru es dziedāšu, ir latviešu tautas dziesma, jo man ir tautas dziesmas un vispār šis piederības moments man ir ļoti būtisks. Un man liekas, ka tas sasaucās arī ar šo dienu ļoti, ļoti. No rīta gan parasti šūpļu dziesmas nedzied, bet te būs izņēmuma kārtā. Tā ir latviešu tautas dziesma – Šūpojies šūpulīti. Šūpulīti, auklē lielu bāvēliņu. Šūpojies, šūpulīti, auklē lielu bāvēliņu. Kungi gaida karavīru, tēvs māmiņa ārājiņu.
kungi gaida karavīru, tēvs māmiņa arāģiņa. Māte mani šūpodāma, auklē mani krietnu vīru. Māte mani šūpodāma, auklē mani krietnu vīru. Tāpat tevim dienas gaisa, īneveikļa auklējot. Tāpat tevim dienas gaisa, īneveikļa auklējot. Tēvs māmiņa